Tu paskatījies šos lāčus, kas te dzīvo šajā mājā. Jā. Kā tev šķita viņi? Labi, nejauki, briesmīgi, šausmīgi. Jauki. Jauki? Kāpēc viņi ir jauki? Jo viņi vienkārši, piemēram, šis lācis. Jā. Viņš saka bērnam, principā viņš saka bērnam, lai viņš nebaidās. Jo te tikai, piemēram, ja tev ir jātais kaut kāda operācija, tad tev te varbūt iemidzina. Un vienkārši tevi aizved izāstē un tu nākamajā, varbūt nākamajā rītā pamodies turpat, kur esi bijis. Un kā tu domā, no slimnīcas vispār ir jābaidās? Nē. Nē? Nē. Nu, daži saka, ka esot jābaidās. Kāpēc tu teikt, ka priekš kam? Nu, jo. Nu, ja tevi ārstē kaut kādas, tur ģipsēšanas dēļ, to dara tikai tā tevis labā. Ā, tāpēc nav jābaidās. Jā, jo tevis labā to dara un ja tiešām to vajag. Vai ne? Jā. Es tev pilnīgi piekrītu. Pilnīgi. Un man šķiet, ka lācis arī. Nu, ir te dažas telpas, tu redzēji tās dažas vietas, kur dzīvos varoņi? Jā. Kā tev šķiet, kāpēc tur ir varoņa telpa? Jo tur ir, tur dara visu kaut kādas lietas, kas ir vairāk nekā tur, svarīgākas nekā tur ir iedu zāles. Nu, iespricē zāles. Tad špricēšana tas ir sīkums. Jā. Vai ne? Nu, varbūt kaut kas nepatīkamāks, jā? Jā. Tu teici, ka tev esot šūts, zots. Un piere. Un piere. Jā. Un kā tas bija? Tas ir tur jābūt varonim? Nu, tur nav tik ļoti jābūt varonim, bet, varonim arī jābūt savā ziņā. Nu, kādā ziņā? Tādā ziņā, ka tu... Tu izturi bez bļaušanas tādā ziņā. Jā. Tu izlasīji to vietu, kur cik daudz lācis ēda. Tu atceries, cik daudz lācis ēda? Jā. Nu. Tik, cik spainīs aiet. Tas jau nekas daudz nav. Lāčiem varbūt tas ir daudz. Daudz. Un tev? Pārāk daudz. Pārāk daudz. Nu, tu esi mēģinājis apēst pilnu spaini? Esmu mēģinājis vienā dienā noteikti, nē. Un kas tur bija iekšā, tais spaini, ko tu ēdi? Dzērens un melvenes. Bet nevarēja, jā, vienā dienā? Nē, nevarēja vienā dienā. Un tajā rotaļu telpā, kur viņš rotaļājās, vai tu pamanīji, ar ko viņš rotaļājās? Jā. Ar ko? Ar ogām. Tur vienā vietā atceries, kas ir rakstīts, ko lācis saka? Es esmu tās draugs. Tu piekrīti? Jā. Es arī piekrītu. Šeit lācis noteikti ir mūsu draugs. Tavs draugs, mans draugs. Vai ne? Poršķi.